Re! Viss ēters ir te! Māra Ubzara jaunākajā izstādē apkopot 14 darbi, kurš saist viens vadošais motīvs – ticēšana. Mākslinieks norāda, ka darba procesā nebija plānojis apvienot gleznas zem šādu nosaukumu. Tomēr meklējot, kas tās saista, nonācis pie nosaukuma – ticēšana. Darbos parādās paša pieredzētais, sajūtas, kuras iespējams ietekmē kaut kas augstāks par cilvēku. Tiešām ticu augstākiem spēkiem, kas vada no kosmosa attīstību un līdz ar to cilvēku, ka mēs esam kaut kā ļoti liela sastāvdaļa. Mums katram ir ļoti nozīmīga loma tajā visā. Mēs drīkstam viņu pildīt. Visi darbi tomēr ir autobiografiski kaut kādā ziņā. Tas būtībā es esmu katrā tajā gleznas centimetrā. Un arī savādāk jau kaut ko radīt nav iespējams, jo ir jābūt klāt ar visu sevi, cik ir iespējams. Savādāk nekas nesanāk. Izstādē redzamie darbi veidot pēc ikdienā gūtajiem iespaidiem. Tie pamazām ir attīstīti, sevi izaudzēti. Es daudz laika pavadu staigājot arī pa pilsētas centru. Tā ir tāda savā ziņā meditācija. Tad izkristalizējās kaut kādas atziņas. Reizēm pat jau es nojaušu, kā tā glezna varētu izskatīties. Es zinu, ka ir mākslinieki, kas ņem krāsu, sāk gleznot, un viņiem tajā procesā tas darbs rodās. Es ņem krāsu tad, kad man ir gandrīz 100% skaidrs, kāda tā glezna izskatīsies. Izstādē apkopoti darbi, kas veidoti laikā no 2017. Līdz pat šim gadam. Pēdējais no tiem veidots gleznotāja plenērā Mālpilī. Tajā parādās naksnīga ainava. Savukārt senākais ir pirms 5 gadiem radītais mierinājums. Mēs ļoti daudz ko nesaprotam, mums nevienmēr baigi labi iet. Bet ir kaut kāda objektīvā realitāte, kura reizē mums dod tādu tā kā gaismas staru, vai kaut ko palīdzot saprast, vai tiešām vienkārši dodot saprast, ka ir arī kaut kas tur augšā. Viss būs labi. Mākslinieks norāda, ka darbiem nav devis konkrētus nosaukumus. Tāpat arī vēlas, lai katrs no darbu skatītājiem sajūt gleznu personību un tulko to pēc sava prāta. Izstāde mākslas telpā Minori apskatāma līdz 21. septembrim. Un Zvejnieks un Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.